Viena no skaistākajām dāvanām pilsētas svētkos ir atjaunotās Livonijas ordeņa pils otrā stāva telpas un jaunā ekspozīcija ar krāšņu interjeru un daudziem vēsturiskiem atsegumiem. Divos gados īstenot pils nozīmīgāko telpu, tostarp kapelas, kapitulu zāles, ordeņa brāļu guļam telpas un ēdam telpas restaurāciju, izveidot ekspozīciju Ventspils pilsēta un novads vēstures ritumā zem dažādām varām. Restaurēts visu pils kompleksu ēku fasādes, rekonstruēta mūra sēta un veikta teritorijas labiekārtošanas darbi. Pašvaldības vadītājs atcerējās 1994. Gadu, kad domas vadība un vietējā inteliģence sprieda, ko darīt. Kā piepildīt vēsturisko ēku, lai tā būtu ne tikai skaista celtne ar bagātu informācijas klāstu, bet arī vieta, kurā var jūs laikmet telpu un gribas uzkavēties. Otrais pils stāvs ir šobrīd restaurēts, renovēts un arī ekspozīcija. Iekārtot viņi vēl tiks turpināt noteikti, bet piedalījušies ir arī sveša vara, tā ir Briseles vara. Tā ir Briseles nauda. Un mēs šo naudu gaidījām diezgan ilgi un esam sagaidījuši, jo ietaupījām uz to 1 miljonu. Ar to mēs esam vinējuši, lai arī laika ziņā mazliet zaudējuši. Daudz ir atmiņu par pils restaurāciju, par renovāciju, vesela paudze šai laikā ir uzaugusi. Bet tas, ko mēs iegūstam, tā ir nezūdoša vērtība mums, Ventspilniekiem, mums, Latvijai. Un tā arī ir Eiropas un pasaules, lai arī maza, bet tomēr vēsture. Es gribētu pateikt lielu paldies visiem, kas piedalījās šajos darbos. Bet šoreiz gribētu izcelt projektētāju Pēteru Blūmu, kas bijis visu laiku kopā ar mums un mūsu pili. Pareizāk sakot, ne mūsu, bet Livonijas ordeņa pili. Mēs pat šajā laikā mainījām tam nosaukumu, jo no sākuma bija Lentes pils. Es kāpēc tā viņa figurēja ar Ventspils pils, kaut gan viņa tāda nekad nav bijusi. Es gribētu izcelt te celtniekus pils būvi. Tā kā es sāku strādāt, man prātā nevarēja ienākt, ka mūsu Ventspils firma, kuru vada viens latviešu atkal izcils cilvēks, varbūt kādreiz arī viņam piemnieku uzbūvēs, bet labāk tā neuzbūvēs, tā atnāk sita pie varas nojaus. Konkurenti, vai ne? Pūnieki. Jā, avotiņa punkts, ja, ka var tādā kvalitātē izdarīt darbus un ar to var lepoties muzeju vadību, gan Margaritu, gan Vijupakungu, gan arī Aldis Ābeli visus laikus ir daudz te darījis. Manus kolēģus, kas ir rūpējušies par resursu piesaistīt, gan te pieminēt Jāna Vīgoliņu, gan Kristīnu Krasovsku. Nu, un var sakot daudzus citus. Divos vārdos pateikt kaut ko presē, kas tad tagad notiks diezgan grūti. Un es domāju, ka viens no lielākajiem ieguvumiem šai pilī ir tas, ka tā procesa dalībnieki pratuši būt pietiekami pieņūtīgi, pacietīgi un spējīgi ieklausīties viens otrā, lai nesabojātu to bērnu, kas viņiem ir vanniņā, ja arī neizliet viņu ārā. Tas nebija viegli un es varu pateikt pilnīgi godīgi, ka ir bijuši brīži, kad par savām negribētām kļūdām mans birojs ir maksājis. Ir bijuši ļoti lielu gandarījumu brīži, kad mums ar Aļa Ravotiņu, ar Lembaru kungu, ar Aldi Ābaru, ar Margaritu, ar citiem kolēģiem. Ir ko atcerēties, parasti jau tās atmiņas tās labākās paliek, bet mums nav sūruma. Es gribētu pievērst, ka būtu jūsu uzmanību tam, ka šajā pilī mēs mēģinājām viņu nepataisīt par to, kas viņam nav mentālā un emocija līmenī, izjūtu līmenī, ne tikai tās emocijas, izjūtu līmenī. Šī pils varēja pateikt priekšā to, kas viņai ir. Vienīgais, ko bija jāizdara, vajadzēja mēģināt viņā ieklausīties, ieraudzīt, saskatīt un saprast veidu, kā to
tālāk nodot jums, kas to vērties. Pilsētas vienaudze pils ir piedzīvojusi dažādas varas, un katra no tām atstājusi savas liecības. Piemēram, kapela ir senākā saglabājusies baznīcas celtne Kurzemē, kurā bijusi gan katoļu baznīca, gan luterāņu baznīca, gan pareizticīgo dienoms, savukārt robežsargu laikos te iekārtot Ļeņina istaba. Atcerēties vēsturi laikmet griežos, pilī palīdzēja Valsts akadēmiskā kora Latvijas dziedātāji. Viņiem un pasākumu scenārija autoriem paldies par atbilstīgo noskaņu teica gan domas priekšsēdētājs Aivars Lembergs, gan kultūras ministre Žanete Jaunzeme Grende. Sirsnīgs un mīļš paldies Mārim Sirmajam un korim. Brīnišķīgs priekšnesums cauri laikmetiem un es vienā brīdī Lembergu kungam teica. Man pilnīgi tā kā šarmuļi skriet par to dziesmu Ļeņins. Atmiņas no skolas laikiem un skolas kora brīnišķīgas sajūtas ievadot mums šodien pilī. Man jāsaka tā, ka es izsaku atzinību, dziļāku atzinību Ventspils domē. Ventspils doma ir viena no tām pašvaldībām Latvijā, kura visvairāk investē kultūrā. Tā ir īpaša gudrība un tālredzība investēt kultūrā un kultūras infrastruktūrā, lai gan Ventspils iedzīvotājiem un arī Ventspils viesiem būtu gandarījums, prieks, zināšanas un visu kopā. Paldies!